Re! Viss ēters ir te! Valsts policijā pašlaik trūkst apmēram piektā daļa darbinieku, bet robežsardzē un ugunsdzēsības un glābšanas dienestā virs 10%. Iespējamais risinājums – lielāks atalgojums un labāki darba apstākļi. Iekšlietu dienestu vadītāji šodien nozares konferencē aicināja jaunās koalīcijas politiķus sakārtot infrastruktūru un nodrošināt algu pieaugumu. Tāpat nozarē ir svarīgi prognozēt investīcijas, lai attīstība būtu plānveida, tādējādi sniedzot darbiniekiem stabilitāti. Lai cik viņš būtu motivēts un gatavs iesaistīties to uzdevumu īstenošanu, kas mums ir noteikti, un tiešām šī ir prestiža profesija, jo tu principā palīdzi cilvēkiem, un tas gandarījums un motivācija ir ļoti augsta pēc tā paveiktā darba, ja? Lai kurā darbības jomā darbotos mūsu nodarbinātais. Bet beigās dienas otrajā pusē tev ir tā ģimene, ir tās vajadzības sociāli-ekonomiskās, kas jānosac. Patreiz iekšlietu dienestos dienošu atliedzība ir 36% zemāk nekā vidēji tautsaimniecībā, kam būtu jābūt otrādi. Vairāk, kā es domāju, 20% virs tautsaimniecībā vidējās izpēļņas un regulāri tad arī indeksēt šo atliedzību, lai būtu konkurētspējas atalgojums par šo visnotaļ grūto un sarežģīto darbu, ko veic robežsargi, policisti un ugunsdzēsēji. Turklāt jāturpina darbs pie nozarē strādājošo izglītības sakārtošanas, kā arī pie iekšējām darba organizācijas izmaiņām.